Kāpēc eiro jāievieš 2014. Gadā? Vai labāk nebūtu nogaidīta līdz top lielāka skaidrība par tālāko eirozonas attīstību? Eiro ir instruments, kas palīdzēs Latvijai veiksmīgāk attīstīt tautsaimniecību. Ekonomiskās krīzes laikā Latvijas valdība apņēmās veikt reformas to starp ieviest eiro. Sasniegto jau novērtējuši pašmāju eksperti un starptautiskie investori. Iestājoties Eiropas Savienībā, Latvija apņēmās ieviest eiro tiklīdz tā atbildīs eirozonas ekonomiskajiem kritērijiem. Šobrīd varam ar pārliecību teikt, ka Latvija šos kritērijus izpilda. Atliekot eiro ieviešanu, Latvija radīt neziņu par Latvijas tautsainicības tālāko attīstību. Pieredze rāda, ka šādos šaubu gadījumos valda satraukums par Latvijas nacionālās valūtas stabilitāti, seko spekulantu uzbrukumi un pieaug procentu likmes. Šādi satricinājumi apdraudētu mūsu iespējas eiro ieviest pārskatāmā nākotnē.